27. dziesmu un 17. deju svētki sākušies priekšā skaistas un iedvesmojošas dienas. Svētki tradicionāli sākās ar līgo karoga cildināšanu un svētku virsdiriģentu un virsvadītāju godināšanu. Karogs mūs pulcina, bet cilvēki ir tie, kuri šo karogu nes, ceļ un aicina tam sekot. Tieši pie līgo dziesmu svētku karoga pirms 150 gadiem pirmo reizi tika atskaņota Latvijas himna Dievs svētī Latviju. Un šodien 2023. gada 30. jūnijā karogam par godu dziesmas atkal pildījās Rīgas Latviešu biedrības namā. Šodien jau 27. reizi dimdēs Rīga. Un jau 27. reizi mēs apliecināsim paši sev un plašajai pasaulē, ka mēs, latvieši, esam ne tikai tauta, kas zied, mēs esam tauta, kas prot cienīt, godāt un nosargāt savus karogus. Pietāru zēdā!